Sveiki, sveiki! Re, kur ir sagadījies tā, ka ir iespējams, tā teikt, uz līdzenas vietas veikt nelielu fizikas eksperimentu. Un tas ir kļuvis iespējams pateicoties tam, ka ir atnākusi dziļā ziema. Ārā pagalmā es biju izgājis ar termometru, tur ir -21, bet man te istabā stūrītī, kur stāv dzeramā ūdens 5 litru pudeles, te ir patīkami silts. Arī, ko es tūlīt paņemšu termometru, paskatīsimies, ko viņš rāda. Viņš rāda tikai -3,2, kas ir krietni labāk nekā -21, bet paturam to prātā. Šeit ir zem nulles. Un, kā jūs zinat, ūdens sasalšanas temperatūra, jeb ūdens kušanas temperatūra, tātad temperatūra, pie kuras ūdens kļūst no šķidruma par cietu vielu, ko mēs saucam par ledu, ir 0 grādu. Savukārt šeit mēs varam redzēt, ka dažas no pudelēm ir tā kā sasalušas, tāpēc viņas ir necaurspīdīgas, bet dažas ir caurspīdīgas. Un tās caurspīdīgās nav sasalušas. Tajās ir joprojām, paņemsim te vienu tālāko, tajās ir joprojām šķidrs ūdens. Iespējams, ka jūs pat redzat, ka es nesu tuvāk, tad, tas ir šķidrums, viņš tur, tā teikt, uzvedas kā šķidrums iekšpusē. Nolikšu viņu blakus te uz galdiņa un redzat, pārliecinoši, tas nav optisks apmāns, tur iekšā ir šķidrums. Taču šis šķidrums ir pārdzesēts šķidrums. Tātad viņš ir atdzisis zem savas sasaušanas temperatūras, bet kaut kāda iemesla dēļ, es pieļauju tāpēc, ka punkts 1 viņš ir ļoti tīrs, un punkts 2 viņš ir atdzisis ļoti lēnām, nav radušies kristalizācijas centri, un tāpēc šķidrums nav sācis pārvērsties ledū. Bet tikko kā mēs viņu kaut kā iztraucēsim, iespējams pietiks ar to, ka es atvēršu, iespējams vajadzēs viņu nedaudz samaisīt, mēs novērosim to, ka ūdens pārvēršas cietā agregāta stāvoklī, ne viss, bet kāda daļa no viņa, un jūs redzēsiet, ka viņš zaudēs arī caurspīdīgumu, jo šeit redzat, ka, teiksim, kā jau ūdenim spīd cauri. Paskatīsimies, kas notiks, ja es viņu atvēršu. Viņš ir ciet, tāpēc, ka viņš ir pavisam ciet. Es viņu atvēru. Un tagad es viņu ar termometru nedaudz, viņš joprojām paliks šķidrs, bet es viņu ar termometru nedaudz samaisīšu. Un redzat, kas notiek? Ļoti skaisti var redzēt, kā veidojas ledus kristāliņi, un viņš zaudē savu caurspīdīgumu. Un kristāliņi lēnām aug uz leju no tās vietas, kur viņš tika samaisīts. Un redzat, kā arī termometra sensors apauga ar ledu. Un šis ūdens tagad daļa no viņa pārvērtīsies ledū. Kāpēc tikai daļa? Tāpēc, ka šis process prasa enerģiju. Jūs zināt, ka ir tāds kušanas siltums, un ir arī kristalizācijas siltums, tātad, lai kaut kāda daļa no šī maisījuma pārvērstos cietā agregāta stāvoklī, viņai ir jāatdod kaut kāds siltuma daudzums, un tas siltuma daudzums nonāks tajā daļā, kas paliks šķidrā agregāta stāvoklī. Bet, redzat, viņš zaudēja lielā mērā savu caurspīdīgumu, un, kad mēs atliesim to šķidro daļu vārglāzē nedaudz, jūs arī redzēsiet, ka pudelē paliek, tā kā sniegs. Atliesim kaut kādu lielāku daudzumu, lai tas ir uzskatāmāk. Pilnīgi dzird. Reku mums ir šķidrs ūdens, caurspīdīgs, un
teiksim, slapjš sniegs, ja mēs tā varam izteikties, sasalis vai, sasals ūdens, kas ir pašreiz maisījumā ar pārpalikušo šķidro, man nav tik daudz vietas, kur izliet. Ai, te var redzēt dažus skaistus, nezinu, vai jūs varat redzēt, dažus skaistus ledus kristālus peldam, ne, kamera nerāda. Lūk, tāds eksperiments uz līdzenas vietas, pateicoties augstajam laikam. Paldies par uzmanību, veiksmi darbos!